Likums par pašvaldībām paredz attīstības stratēģijas izstrādi, pie kuras ķērušies arī Ventspils pusē. Līdz šim darbojās Ventspils attīstības programma, kas tiek papildināta ar daudz tālāku nākotni. Pilsēta jāplāno līdz pat 2030. Gadam. Vakar Ventspils uzņēmēju un nevalstiskās organizācijas, bet šodien iedzīvotāji un novada domes kolēģi vērtēja divus biezus sējumus. Tie ir divi dokumenti, tā ir ilgspējīgas attīstības stratēģija līdz 2030. Gadam un tā ir attīstības programma 2014-2020. Gadam. Stratēģija, tas ir jauns, tāds dokumenta veids nav bijis pašvaldībām, ja tātad 2011. Gada oktobrī tika pieņemts likums, kur attiecīgi parādās šāda prasība, un savukārt programma Ventspils pilsētai attīstības programma bija, kur iezīmēta virziena līdz 2020. Gadam, un šobrīd tā tika aktualizēta. Ventspils pilsētas ilgspējīgās stratēģijas projekts līdz 2030. Gadam un Ventspils pilsētas attīstības programma līdz 2020. Gadam nodot sabiedriskā apspriešanā. To var lasīt katrs visās Ventspils bibliotekās un internetā līdz 1. Februārim. Vai viņš te būs Ventspilī pieejams, tev kurā brīdī, ja tas ir jānosūt valdībai, kā tas ir praktiski? Dokuments, viņš viennozīmīgi ir Ventspilī, ja jūs arī šobrīd redzat, nu tātad projekta stadijā, tas ir mājaslapā, tas ir fiziski bibliotekās, te pat domas tēkā, ja, un tātad arī nākotnē jau kā darba dokuments, tā ir skaitā apstiprinot budžetu, veicot grozījumus, piesakot projektus, ja, tātad jā, tas ir katrai domas struktūra vienībai, tas ir, ja uzņēmējiem interesē, ja, un tātad arī pretendēt uz kādu atbalstu, ja, tātad ar tas tiek prasīts, vai tas ir saskaņā ar attiecīgās teritorijas attīstību, ar atrast to punktu, ja, nu esam godīgi, ja, plānot 20 gadus uz priekšu, ja stratēģija līdz 30. Gadām, nu tas ir diezgan tā, ja teiksim. 20 gadiem mēs nevarējām iedomāties tās tehnoloģijas, ko šobrīd lietojam. Jā, līdz ar to, tāpēc, kas ir būtiski, ja ka šim dokumentam jābūt dzīvam. Ja dzīve liek koriģēt, vairām vaļā, ja ir rīkojam sabiedrisku apspriešanu, ja. Viens no sarežģītākajiem uzdevumiem ir dzimstības rādītāji un iedzīvotāju skaita noturēšana novadā. Piemēram, ja iedzīvotāju blīvums ir masa, jaunie Eiropas atbalsta fondi apies mazo ciemu ūdens saimniecības programmas. Mēs redzam nākošā plānošanas kohēzijas fonda potenciālo finansiālo sadalījumu. Jā, tik tiešām mēs redzam, ka ūdens saimniecības projekti būs pieejami tikai aglomerācijām virs 2000 iedzīvotājiem. Mūsu gadījumā, diemžēl, ņemot vērā mūsu iedzīvotāju blīvumu, mūsu ciemi ir mazāki, taču pastāv, labi, mēs esam pietiekoši aktīvi strādājuši iepriekšējā plānošanas periodā, sakārtojot prioritārās ūdens saimniecības problēmas, taču ilgtermiņa problēmas mums līdz ar to ir neatrisinātas, un ja šāda finansējuma nav, tad ir ļoti liels jautājums, kā to realizēt. Ventspils pilsētāju un novadam ir vairāk saskares punkti. Transports, ceļi, nodarbinātība, galu galā vēja enerģijas parki, ko paredz nākotnē. Ventspilnieki brauc strādāt uz novadu, bet lauku ļaudis uz pilsētu. Bez kaut kādas varbūt valsts palīdzības no valsts ar valsts politikas maiņa, protams, ir grūti kaut ko atrisināt, bet nu, kopumā jau, teiksim, jāmēģina, jācenšas vismaz daļai atgriezt varbūt tos iedzīvotājus, kuri ir izbraukuši, jā, bet, nu, protams, kad mums ir ekonomiskai izaugsmai jābūt diezgan spēcīgai un, protams, jābūt ir atalgojumam, kas tos cilvēks atgriezt atpakaļ, lai viņiem būtu normāli dzīves apstākļi šeit, lai viņi varētu uzturēt savas ģimenes. Pašvaldības stratēģijas novados tiek izstrādāts balstoties uz teritoriju plānojumiem, uzņēmējdarbības perspektīvu un Ventspilī šobrīd atzīst mehānisku iedzīvotāju piesaisti nākotnē. Es arī darbojos vienā no darba grupām, kas ir sabiedrības integrācijas darba grupa, un mēs jau esam ar saviem ierosinājumiem nākuši, bet, protams, ka šī ir tikai pirmā kārta, un darbs vēl darba grupās turpināsies, un mēs apzinām arī jauniešu intereses, un skatoties šo te pirmo redakciju, arī uzzināsim, ko tad citi jaunieši domā, kas nav tieši iesaistīti, un kāds varbūt viņiem ir idejas, jo tieši tā jauniešiem ir daudz labas idejas un galvenais viņas tikai, lai viņas nonāk līdz domai un tiem, kas pieņem lēmumus. Pašvaldības stratēģijas dokumenti laika periodā sakrīt ar valsts nacionālās stratēģijas dokumentu plānošanu. Tomēr izrādās, ka novadi savus attīstības projekts jau nodot sabiedriskai apspriešanai, bet valsts attīstības dokumenti vēl nav sakārtoti. Gonda Pūrnieciņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija.